Liepājas metalurga akcionāru Sergeja Zahārjena un Iļijas Segalas steigā atbrīvoties no saviem īpašumiem, valdības pārstāvi uzlūko ar aizdomām un norāda, ka tas tikai vairo neusticību viņiem. Turklāt ar uzņēmumu darbību saistītais krimināla process liek jautāt, vai īpašumu dāvināšana tuviniekiem neietekmē šīs lietas attīstību un akcionāri viņiem nelabvēlīgi scenāriju gadījumā neizvairīsies no iespējamās mantiskās atbildības. Šo tematu turpina Liena Baris Sermula. Nekustamo īpašumu vērtība, ko savam brālim uzdāvinājis metalurga lielākais akcionārs Sergejs Zahārjens, sasniedz 9 miljonus latu. Portālā pietiek.com viņa preses pārstāve bija norādījusi, dāvināts tādēļ, ka uzņēmējiem ir nopietnas veselības problēmas. Taču izrādās ne tikai Zahārjens, bet arī viņa kompanions Iļijas Segals rīkojas līdzīgi. Atdāvināto vidū ir arī īpašumi Jūrmalā. Piemēram, šeit biezais lapu vainags slēp zemi un māju Dzintaru prospektā, ko brālim uzdāvinājis Sergejs Zahārjens. Savukārt Iļija Segals savam 12 gadus vecajam dēlam uzdāvinājis šo villu pašā jūras krastā. Dāvinājumi noformēti īsi pēc skratīšanām, ko mājā ekonomikas policija veica Liepājas metalurgā un arī abu kungu īpašumos. Vai un kā tas varētu būt saistīts un kāpēc ar īpašumiem brīvi ļauts rīkoties, policijā nekomentē. Policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes priekšnieks vien norāda, situācijas, kādās īpašumiem uzliek arestu, stingri reglamentē krimināla procesa likums. Turklāt, ja vajag, likums ļauj arestēt arī tādu mantu, kas atrodas pie trešajām personām. Līdz ar to nav obligāts priekšnosacījums tam, kad konkrētam finanšu līdzekļiem vai īpašumiem būtu jāatrodās tieši aizdomās turēto vai apsūdzēto rīcībā. Šī manta var atrasties arī pie trešajām personām, un ja izmeklēšanai ir pamats uzskatīt, ka šī manta ir atsavināta speciāli, lai izvairītos no parādu saistībām un reāli tā ir noziedzīgi iegūta manta, tad mēs varam arī arestēt šādu mantu, kas atrodas pie trešajām personām. Īpašumu pārrakstīšana sakrīt arī ar brīdi, kad no metalurga akcionāriem tiek gaidīti finansiāli ieguldījumi rūpnīcā. Taču minētie akcionāri apgalvo, ka viņiem tādas iespējas nav. Gan ekonomikas, gan finanšu ministrs vērtē. Tas tikai apliecina, ka minētie kungi nemaz negrib glābt uzņēmumu. Ja reiz ir tik tiešām šis uzņēmums tik tuvu sirdī un tik daudz tur ielikts ir, nu tad jebkur no tiem īpašumiem, ko novēl dēliem, nezinu, tēviem, brāļiem, to visu realizē tirgo. Arī premjers Valdis Dombrovskis norādīja, ka šīs gadījums parāda, akcionāri ir daļa no uzņēmuma problēmām, nevis risinājumiem. Taču valdības un kreditoru konsultants Prudentija sarunas ar akcionāriem joprojām turpina. Jau stāstījām, ka līdz 31. maijam akcionāriem bija jāatdod kreditoriem savas akcijas līdz brīdim, kad viņi ieguldīs uzņēmumā 10 miljonus latu katrs. Akcionāri it kā piekrita, taču līdz šim brīdim tiekot meklēti kompromisi atsevišķām vienošanās detaļām. Finanšu ministrs gan uzskata, ka akcionāri tikai tēlo interesi un patiesībā grib paturēt gan uzņēmumu, gan izvairīties no ieguldījumiem. Savreiz norāda, nedrīkst privātos uzņēmumos iet valsts garantijām iekšā. Privāti uzņēmējiem ir krīzes situācijā tiešām vienmēr būs vēlme pasargāt, apiet dažādas nosacījumus un visu uzvalt valstī. Tā kā tā bija ļoti liela kļūda. Vilks arī norādīja, ka akcionāriem beidzot vajadzētu godīgi atzīt, ko tie plāno. Tad vieglāk noritētu sarunas arī ar investoriem. Ministrs atzina, ka gatavība ieguldīt naudu pauduši vairāk lielu uzņēmumi no austrumiem. Liena Barisa Sērmula, Māris Jurgensons, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.